vakar viņa. Kaut kādā ziņā ir pat grūti runāt, jo, ja godīgi jāsaka, emocionāli es esmu kaut kādu sirds daļu jau ārā. Tur, kur notiks sadziedāšanās un kur notiks mūsu karogu pacelšana, bet tomēr es ceru, ka tur būs vēl vairāk cilvēku nekā šeit. Šeit varbūt ir tā vēsturisko faktu daļa. Par to interesējās, acīm redzot, tikai gardēži, kā es jūs šobrīd novērtēju. Bet tomēr, kas mēs esam un ko mēs darām? Tātad prieks būt bibliotekā, kas varētu nosaukt varbūt nekluši par otrām mājām, trešām pilnīgi droši. Un prieks ir atkal strādāt kopā vienotā projektā ar Vēstules biblioteku, Vēstules zonālo valsts arhīvu. Un es pārstāvu Vēstules muzeju un esmu muzeja direktora Margarita Masinkeviča. Esam jau strādājuši šādā trijotnē un nevienu vienreizi, un rezultāti ir gan izdotā grāmata, un ir arī koprojekts tapis, kas ir pieejams interneta vidē, un tā ir Vēstules kronika. Un šis projekts, lai arī pirms cik gadiem tika uzsākts, viņš turpinās vēl joprojām, un mēs arī domāsim par to, lai šis projekts arī turpinās. Bet ko mēs šodien esam izvirzījuši par mērķi un kas ir šis kopīgās projekts, ko mēs īstenojam? Projekta nosaukums ir valstiskās pašapziņas vēsture Vēstpils novadā. Tas nozīmē gan pilsētā, gan bijušajā rajonā Vēstpils novadā. Varētu sacīt, ka mēs esam šī projekta pirmajā sākuma fāzē, bet bija iemesls, kāpēc mēs tieši šodien gribējām šo projektu prezentēt. Tas ir datums, 6. novembris. Mēs paskaidrošu. Ir pāršauts pār visu Latviju Rīgā un arī pat pārventā jau Latvijas Tautas Frontes muzejs. Ir organizējis pasākumu, kurā mēs atceramies, ka ir pagājuši 25 gadi kopš Latvijas Tautas Frontes dibināšanas. 6. novembris Ventspilī ir īpašs ar to, ka pirms 25 gadiem 6. novembrī tika dibināta Latvijas Tautas Frontes Ventspils nodaļa. Iespējams, ka mēs šo datumu varbūt pat nebūtu tikai tamdēļ vien izvēlējušies par tādu kopā nākšanas brīdi un karogu pacelšanas brīdi. Mēs varbūt būtu izvēlējušies nākošo gadu 2. aprīli, kad apritātu tieši 25 gadi kopš Akmeņielas 3 ēkas tika pacelts sarkanais karogs. Bet šīs iniciatīvas varētu sacīt un arī finansiāli atbalsta devējs bija Latvijas Republikas kultūras ministrija. Un viņi tomēr par vadmotīvu ir izvēlējušies Latvijas Tautas Fronti. Un līdz ar to projekts ir jāpabeidz īstenot šogad. Un līdz ar to viss, ko mēs darām, ir jāizdara šogad. Naudas devējiem pretī nestrīdēs. Tomēr, tad, kad mēs iesniedzām projektu, mēs gribējām īpašu uzmanību pievērst ne tikai reģionāli, tiksim, Ventspilī un Ventspils novadam. Mēs gribējām mazliet kaut kādā ziņā, tas nozīmē lokalizēt un īpašu uzmanību pievērst Ventspilī un Ventspils novadam par notikumiem, kas pirms vairāk kā 25 gadiem notika šeit. Tā pašā laikā tematiski mēs gribējām skatīties uz lietām plašāk. Un
Un varbūt nesprādīšu tos brošu pie savas krūts un uzreiz pateikšu, ka plašāk uz to visu gribēju paskatīties tieši arī šīs dienas lektors, vēstures zinātņu doktors Armands Vijups, vienlākus arī Vēstures muzeja vadošais pētnieks un direktora vietnieks. Viņš ierosināja runāt ne tikai par 80. Gadiem un ne tikai par to brīdi, kad neatkarības ideja atkal tika atdzīvināta un arī vainagojās ar panākumiem, un mēs šobrīd jau priecīgi dzīvojam brīvā valstī vairākus gadu desmitus, jāsaka. Un Armands pievērs uzmanību tam faktam, ka 1943. Gadā ir dibināta Latvijas centrālā padome, un pievērst uzmanību tam, ka starp šo un 80. Gadiem, starp 40. Un 80. Gadiem ir novākams daudzas paralēles. Neatkarības ideja pastāvēja, mēs zinām, ka daudz agrāk, un tāpēc mums 1918. Gadā ir dibināta mūsu valsts, bet par centrālo padomu mēs reizēm nezinām. Tā nu ir sanācis, aizmirstam vai runājam maz. Un tātad šī ceļojošā izstāde, es gribu uzsvērt, ceļojošā izstāde, tad arī mēģina stāstīt par to, kas ir kopīgs centrālajai padomei un tai kustībai, kas sākās sākotnēji vidas aizsardzības aktivitātēm un noslēdzās ar Latvijas tautas frontes dibināšanu, pēc tam neatkarības deklarācijas apstiprināšanu. Sīkāk, protams, pastāstīs Armands, ja vien es būšu jau aizdāmas tās 30 minūtes diezgan, jā. Bet, jā, nebija mēģinājuši šo runu stāvāt mazliet garāk. Par to, ka ceļojoša, es uzsvēru, jo tiešām šeit mēs esam tik, cik mēs esam atklāru šo izstādi, bet viņi, pateicoties sadarbības partneriem, Vēstules bibliotēkai, novada bibliotēkām un arī Vēstures pedagogu metodiskai apvienībai, sāks savu ceļojumu pa visām Vēstules bibliotēkām, pa visām Vēstules novada bibliotēkām, pa visām izglītības iestādēm, un Astrīd, vai tev skaidri zināms ir, kur ir jāceļo, tad es tev šādā veidā šo sarakstu iesniedzu. Un jā, es tiešām ceru, ka mums izdosies labāk vēl aprunāties ar Vēstures pedagogiem un šai izstādē radīt pievienoto vērtību arī visās tajās vietās, kur tā izstāde pabūs. Projekts ar šo nenoslēdzas. Projekts turpinās, un kur kādā ziņā tāds ieskicējams ir arī redzams digitāli. Mēs apkopojam tajā tieši griezumā, kas ir kalendāri no 88. Līdz pat neatkarības deklarācijai, fotomateriālu, kas šobrīd jau bija muzejā, Zonālajā valsts arhīvā, kas tad stāsta arī par tiem notikumiem, un tā nav tikai tādas frontes dibināšana, tas ir daudz plašāk, un šīs visas fotogrāfijas būs publicētas interneta vidē, tagad pašlaik ir ieskanētas, lai saglabātu, bet būs vēsturnieku no muzeja un arī Zonālā valsts arhīva veidotie apraksti, tātad, kur tas ir noticis, kas tie ir par cilvēkiem, un visu visu informāciju, kura vien būs pieejama, tad šajā databāzē būs pieejama, un līdz ar to arī visai pasaulē mēs parādīsim to, kas ir noticis 80. Gados Vēstpils pilsētā novadā. Otrs, kas šobrīd arī jau ir procesā, ir 88. Gadā sākt publicēt, un, ja nemaldos, 90. Gadā,
beigts publicēt ir biļetēns Vēncāta moda, un arī tas ir digitalizēts, un turklāt tiks izgriezts katrs atsevišķi rakas digitāli, ne ar šķērēm, un veidot šī apraksta, lai varētu meklēt gan pēc autoriem, gan pēc nosaukumiem, gan pēc rakstā minētajām personām un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Es domāju, ka mums kaut arī projektā nebija paredzēts, bet mēs ar Astru arī šodien runājām, ka man šķiet, ka nākošā gada sākumā, varbūt tieši tajā 2. aprīlī, kad bija tā karoga pacelšana, mēs varētu rīkot vēl vienu pasākumu, kurā mēs tad parādītu visu šo, un turklāt es jau šos klātesošos aicinu skatīt visos ekrānos šobrīd, gan bibliotekas, gan digitālā centra, šajos ekrānos šie foto ir redzami. Ja jums ir kādas fotogrāfijas, vai, teiksim, kurā ir kaut kādi notikumi, kas šeit nav piefiksēti, vai arī kāds rakurss, kāds šeit nav, tad noteikti dot ziņu. Patiesības sakot, ir pilnīgi vienalga vai muzejam, vai bibliotekai, vai arhīvam. Viss nonāks vienu vietu šajā datu bāzē. Tā kā laipni aicināt arī piedalīties šajā procesā. Un es domāju, jā, tas 2. aprīlis varbūt nav slikta doma, ka mēs varētu sanākt kopā, papriecāties par to karavu, kas tur no šodienas plīvos, un parunāt par to, kas ir tāpēc projekta ietvaros vēl. Bez tām būs vēl divas lekcijas, tā sauktā vēstures otrdienu ciklu laikā muzejā. Bados tagad samalot, jo datumi ir tāda spēle. Sanākusi 2013. gada 12. novembrī būs mūsu vēsturnieks Stēlis Lindenbergs lekcija Valstiskās pašapziņas vēsturi Ventspils novadā. Es saprotu, ka ir vairāk runa par 80. gadiem un vairāk vainogu neatkarības deklarāciju. Savukārt 2013. gada 10. decembrī būs lekcija, kurā stāstīsim kurā piedalīsies lektors vēstures zinātņu doktors Dzintars Ērglis, kas ir īpaši pētījis Latvijas centrālās padomes vēsturi. Un jāsaka, tajā lekcijā mēs muzejā grasamies dot arī lielu papildinājumu, par kuru varbūt Armāns arī varētu kādā brīdī pateikt, ja vēl tev patiks laiks pēc manas uzstāšanās. Kā vēl tev pieteikt? Mums noteikti gaidat. Jūs noteikti gaidat garu lekciju. Es neesmu tā domājis, godīgi atzīšos, arī neesmu gatavojies kā garu lekciju, jo te jau arī Margarita pieminēja, ka mums būs divi pasākumi, kas ļaus par to parunāt plašāk, no apmēram pēc otras stundu ietvaros. Tas ir gan šī būtdarbība par Baltisko pašapziņu 12. novembrī, man arī tagad ir, lai es nesajauktu, kas būs vairāk veltīta Latvijas tautas frontē, un 10. decembrī, kas būs veltīta Latvijas centrālajai padomei. Un abos gadījumos tad pirmkārt varēs plašāk runāt, otrkārt runās cilvēki tautas frontes gadījumā, kas būs piedalījušies šajā procesā tieši šeit Ventspilī. Un arī cilvēks, kas tiešām ir ļoti daudz veltījis izpētēji, Dzintars Ērglis par Latvijas centrālo padomi. Un kāpēc šis te tāds sasaistījums, kāpēc Latvijas tautas fronte kopā ar Latvijas centrālo padomi? Nu, tie iemesli laikam ir divi. Pirmkārt, divām šīm sabiedrisku politiskajām kustībām un organizācijām šogad ir jubilēja. Viena varbūt tā kā ir plašāk zinām, tā ir Latvijas tautas fronte. Jo lielākā daļa no mums vairāk vai mazāk tur ir bijuši klāt, ir bijuši iesaistīti šajos procesos. Un otrs ir 70 gadi, kopš ir dibināta Latvijas centrālā padoma. Un tur, nu, protams, neviens no mums nav klāt bijis. Tur mēs varam balstīties uz tiem pētījumiem un atmiņām, kas ir saglabājušās. Tas ir viens iemesls, kāpēc ir tā sasaista kopā tā jubilēja, bet ne jau tikai tāpēc, jo jubilējs var atrast ļoti dažādas gadskārtas.
Bet tā pati doma, kas vadīja šos cilvēkus, gan tos, kas iesaistījās Latvijas centrālās padomes darbā, gan tos, kas veidoja Latvijas tautas fronti. Un tā doma, tā ideja, tā dzirkstelīte ir viena un tā pati. Tās ir abas divas kustības, kas iestājās par Latvijas valsti, par neatkarīgu Latvijas valsti, par nu, tādu Latvijas valsti, kas izveidojās 1918. gada 18. novembrī. Sarežģīti tie procesi, varbūt ne visi uzreiz tā sāka domāt tad, kad veidojās Latvijas tautas fronta, bet es domāju, ka ļoti daudz sāka tā domāt. Bet neapšaubām, ka praktiski visi tā domāja tad, kad veidoja Latvijas centrālo padomu. Un kāpēc vēl man tas likās, mums visiem muzejā tas likās ļoti būtiski? Tādēļ, ka tas parāda to, ko dažkārt esmu dzirdējis kā tādu pārmetumu. Nu jā, nu, jums jau tā valstiskā neatkarība, tā Latvijas republika, kā suverēna valsts ir svarīga, nu tad, kad ir kaut kāds liels turbulents pārmaiņas, tad, teiksim, beidzās Pirmais pasaules karš, revolūcija Vācijā, oktobra apvērsums Krievijā, nu un tad tajā brīdī jums tur rodās ideja un jūs veidojat Latvijas valsti. Nu tad jūs viņu tikpat viegli atdodat 1940. Gadā, un jums tas īsti neinteresē, un jūs par to nerūpējoties, nu, līdz tam, kad atkal sākās perestroika, glasnes, un visi tie procesi, kas noved līdz Latvijas tautas frontē. Un tā tas nav, jo tas, ka tā dzirkstelīte, tā doma par valstisko neatkarību, par Latvijas republiku, tomēr, nu, ir viss cauri sabiedrībā. Par to liecina, manuprāt, tāds, nu, mazliet traģisks stāsts par šo te Latvijas centrālo padomi, kur mēs varam saskatīt ļoti, ļoti daudz paralēlus. Ļoti, ļoti daudz paralēlus ar Latvijas tautas fronti, ne tikai tas, kad ir šī te gadadienas. Ja? Tad, kad un nelaimi tā šajā stāstā, ka tā Latvijas centrālā padome ir nu, piemirsta kādā ziņā, tādā ziņā, ka uzstājoties par neatkarīgu Latviju, Latvijas centrālās padomes cilvēki uzstājās gan pret nacistisko režīmu. Un tādēļ ļoti daudzi no tiem latviešiem un Latvijas iedzīvotājiem, kas tā vai citādi mazāk spiestā kārtā sadarbojās ar šo te nacistisko okupāciju, protams, tā diezgan skeptiski raudzījās uz Latvijas centrālo padomu. Un arī trimdas publikācijās mēs varam sastapt tādu, neko jau viņi te neizdarīja. Nekas jau nenotikās, ja? Un tā kā viens no tiem impulsiem, kāpēc šie cilvēki apvienojās un sāka kaut ko darīt, bija arī tas, ka bija skaidrs, ka nacistiskās okupācijas režīms, nacistiskā Vācija nav tā izvēle un ilgi nepastāvēs, bija arī šīs te bailes no padomju okupācijas, no šī te šausmīgā gada atjaunošanās no 1941. Gada okupācijas atjaunošanās. Un jā, nu, tas tāds diezgan sarežģīts brīdis, un līdz ar to arī padomju okupācijas laikā, visā tā sauktajos padomju laikos, par šo te organizāciju, par šo te sabiedrisku politisko kustību faktiski klusē. Tu pat īsti nevarētu teikt, ka bija kaut kādas negatīvas nostādnes vai šausmīga kritika, ja? Praktiski klusē, bet šie cilvēki ir pelnījuši pieminēšanu, un es viņu savā ziņā uzskatu par tādiem tautas frontes idejas priekštečiem un par šīs neatkarības idejas glabātājiem un šo dzirdstelīti, kas mēģināja uzkvēloties kā liesma, nu, vienā tādā ļoti sarežģītā posmā. Ja? Tātad 1943. Gads karš, otrais pasaules karš, kara apstākļi. Ja? Tātad, protams, tas ir tālu, vēl tālu no fronta zonas, un tomēr tas ir ārkārtīgi bīstami sanākt kopā, kad sanāca kopā šie politiskie darbinieki, sākotnēji tie politiskie darbinieki, galvenokārt pēdējās Saeimas locekļi, kas bija ievēlēti pirms Ulmaņa režīma. Ja? Un tā kā viņi pārstāvēja partijas, kas šajās pēdējās demokrātiskās vēlēšanās bija iegūši 49 balsis, viņi uzskatīja, ka viņiem ir tiesības izveidot organizāciju, kas var darboties un runāt
visas Latvijas tautas vārdā. Visas Latvijas tautas vārdā stingri iestājoties pirmkārt par Latvijas republikas, demokrātiskas republikas, par tās republikas, kas pastāv līdz 1934. Gadam, 15. maijā. Ja? Tad par šādas te republikas atjaunošanu. Stingri uzstājoties par to, ka Latvijai ir jābūt neatkarīgai, valstī tādai, kādu nodibinājās 1918. Gadā, uzstājoties pret okupācijas režīmu, un, manuprāt, visspilgtāk tas parādās 1944. Gadā. Es te nepārstāstīšu, protams, jūs varat izlasīt šo memorandu. Būtu ļoti labi salīdzināt šo memorandu ar neatkarības deklarācijas. Būšu ķecerīgs un pateikšu, ka 1944. Gadā šis memorands ir radikālāks. Šis memorands ir radikālāks, tāds striktāks, skaidrāks. Jā, varbūt Latvijas tautas fronte arī uzreiz nenonāk līdz neatkarības deklarācijai. Tāpat tās, kā Latvijas centrālā padome to izstrādā nu gandrīz gadu vēl, mazliet 8 mēnešu vēl, tātad 1944. Gada martā. Bet tas ir nu, tāds varonīgs solis uzrakstīt to, ko šie cilvēki domā un parakstīties. Ja? Un parakstīties par to, ka Latvijas republika ir jāatjauno saskaņā ar satversmi, ir jāveido valsts pārvalde, ir jāizveido valdība, ir jāpretojās padomju okupācijai. To ir vieglāk uzrakstīt, jo formāli tas dokuments tiek adresēts Bangeskim, ģenerālim Bangeskim, kaut gan tā pamatdoma ir, ka šo dokumentu izvedīs uz āru. Lūži tāpatās, ja jūs atceraties 90. un 91. Gadu, cik mums bija svarīgi, lai tā informācija par to, kas notiek šeit, nonāktu tur, rietumos, ja, tajā pasaules daļā. Un faktiski tas pats notiekās ar šo te memorandu. Ja? Tas pats notiekās ar memorandu, bet daudz, daudz grūtākos apstākļos. Jo nav, protams, viss tā sakara iespējas, kāds ir mūsdienās. Un tad, kad Latvijas centrālās padomas vēstures dokumentētājs, kas nomirst 2005. Gadā, Leonīds Siliņš, jauns puisis būdams pirmo reizi nonāk Zviedrijā, lai aktivizētu šo Latvijas centrālās padomas darbību 44. Gadā, viņš mēģina doties uz Latvijas sūtniecību, satikties ar sūtni, bet viņu sen ir slēgts. Vienkārši Latvijā par to nav nekādas informācijas. Un ne tikai tā ir tā uzdrošināšanās, šis memorands, ko man gribētos salīdzināt ar neatkarības deklarāciju. Viena no viņām realizējās, kā mūsu valstiskās neatkarības atjaunošana, ja, tātad neatkarības deklarācija. Otra paliek kā vēstures liecība. Faktiski vienīgais eksemplārs parakstītais, 189 cilvēki uzdrošinās parakstīt. To astotais paraksts ir arhibīskaps Grīnbergs, mums labi zināmais. Tas ir vienīgais eksemplārs, kas glabājās Latvijas kara muzejā, atrasts vienu no Latvijas centrālās padomes locekļa dzīvoklī, kurš jau faktiski sen ir miris un remonta laikā 2000. Gadu sākumā. Un tas man liekas tāds nu, tiešām, tā ir viena tā līdzība. Otra līdzība ir, kad abas, protams, iestājas par neatkarīgu valsti, iestājās par demokrātisku valsti, iestājās par politiskām nebruņotas cīņas metodēm. Par politiskām nebruņotas cīņas metodēm, tātad cenšoties to kārtot civilizēt, tā kā to pasaulē būtu jādara. Nu, mēs labi zinām, ka ne tā vienmēr nenotiek. Ja? Un jūs varat teikt, jā, bet kurēlieši. Jā, kurēlieši, ģenerāļa Aņa Kureļa šī te vienība, ko izveido vācieši, izveido kā nacistiskās Vācijas armijas palīgu vienību, plānojot, ka viņi darbosies padomju armijas aizmugurē vai arī izmantot tur aizsardzības cīņās, bet šī te vienība arvien tālāk attālinās no okupācijas režīma mērķiem, no faktiski no vācu mērķiem. Jā, viņa bija iecerēta kā šīs te neatkarīgās Latvijas republikas nacionālās armijas kodols, kā sākums, mēģinot vilkt kaut kādas paralēles ar to, kas notiek 1919. Gadā Latvijā. Un ģenerālis Jānis Kurelis ir šīs militārās komisijas, Latvijas centrālajai padomē bija vairākas komisijas, jo tur tiešām tas process gāja uz, ja viss būtu izveidojies tā kā neizveidojās, uz valsts pārvaldes veidošana, tātad tas, kas
kam vajadzētu izveidoties par ministrijām. Tās bija šīs Latvijas centrālās padomes komisijas, tajā skaitā tur bija militārā komisija. Militārās komisijas vadītājs bija Jānis Kurelis, ģenerālis Kurelis. Neizdevās, jā, un tās cīņas, ko varonīgi veic Roberts Rubens ar viņu bataljonu, tas nav, viņas nav saistītas ar Latvijas centrālās padomes politiku. Tas ir izmisīgs mēģinājums šiem bataljonam saglabāt savu neatkarību, un tās ir cīņas, kas ir uzspiestas no otras puses, un tādēļ tur nav nekāda pretruna. Latvijas centrālā padome, tāpat kā Latvijas tautas fronte, grasījās cīnīties, un pamatmērķis bija cīnīties ar nebruņotām cīņas metodēm. Un ja prasa, ko šie cilvēki ir izdarījuši, un tie pārmetumi, ko es teicu, ka nu nekas jau nav. Tik tiešām darbojās jau reāli Rīga, Jelgava, šīs grupas, Rīgā, Jelgavā un Ventspilī. Tad viena no tām lietām, ko šie cilvēki izdara, tomēr ir šī laivu akciju organizēšana. Laivu akciju organizēšana. Ne visas laivas, kas godās ar bēgļiem pāri uz Zviedriju, uz Gotlandi, ir centrālās padomes organizētas. Bet centrālās padomes organizētās laivas ir bezmaksas laivas. Tur nav nekas jāmaksā, tur nav nekas jābūt. Ārkārtīgi grūts ir šis te darbs, jo faktiski no visām pusēm, ja, tā tad ir apkarošana, tā tad nu, nerunāsim nemaz par okupācijas režīmu, nacistisko režīmu, arī šīs te padomju flotes, kuģi nesaudzē un absolūti nav neitrāli šajā procesā, un arī zviedri sākotnē izturās pietiekoši piesardzīgi. Ja? Un tomēr šī pretošanās kustība, šī Latvijas centrālā padome organizē to, ka 2500 līdz 3000 cilvēku nokļūst pāri uz Zviedriju. Ja? Tātad tas, nu, tas kodols, kas saglabā to neatkarības ideju, jā, tur ir ļoti daudz Latvijas centrālās padomes biedri un viņas ģimenes, vai locekļi un viņa ģimenes. Tur ir ļoti daudz mūsu šīs te kultūras darbinieku elites, bet arī ļoti daudz vienkārši cilvēku. Arī ļoti daudz vienkārši cilvēku, un tas, kas tiek izdarīts no 1944. gada vasaras līdz 1945. gada, faktiski līdz maijam, tas ir milzīgs darbs, ārkārtīgi. Ar visiem tiem sarežģījumiem un grūtībām, ko mans minētais Leonīds Siliņš jau ir dokumentējis, cik tas viss ir sarežģīti, un mums tā liekas, nu jā, bet tur ir šīs laivas, nav jau to sakaru, šie sakari ir ļoti epizodiski ar rācijām, ļoti švaki te ietietie cilvēki, nav apmācīti rīkoties ar raidierīcēm, un to ierīči ir vairāk nekā veiksmīgu sakaru gadījumu. Neusticība no zviedra pusi, nevēlās, ja tie kontakti neizdodās, ja ir aizdoms, ka šie šifri ir pazuduši, tad tas tiek pārtraukts. Ja, ja laiva nevar laicīgi piebraukt vai maldās pie tā krasta, tad kā ir vienā gadījumā rācija, zviedri atņem. Bet ne jau par to ir stāsts. Stāsts ir par to, ka šie cilvēki tiešām ir izglābuši ļoti daudz cilvēkus. Un te ir tas, tā saistība ar Ventspili, jo faktiski jau 1944. 1945. gadā, tad, kad šeit ir šie Latvijas centrālās padomes locekļi, kad šeit darbojās šī Ventspils nodaļa, Ventspils grupa, nu tā ir tā vieta, kur tā Latvijas valstiskuma ideja pēdējā vieta, kur viņi ir. Ja, tur tas, kas notiekās jau padomju okupācijas zonā, nu, tas ir cits stāsts. Un tāpēc varbūt arī ir ļoti simptomātiski tas, ka viens no vadības locekļiem, Valdemārs Ģinters, ir tas, kas aizbrauc 1945. gada 8. maijā. Tad, kad izbrauc, mums noteikti daudz šo stāstu, zinat, to tradisko stāstu par kuģiem rotu un par strēlnieku, bet jūs varbūt mazāk ir uzsvērts tas, ka izbrauc arī trešais kuģis, ja, vai trešā lielā jau šī līga, un uz līgas ir 56 cilvēki, un Valdemārs Ģinters ir viens no tiem, Jānis Sviestiņš ar ģimeni ir tie citi, ja, tad tur vēl var atrast pazīstams uzvārds, un viņš ir viens no pēdējiem, kas pamet. Jā, pēdējā laiva tur ar dažiem citiem bēgļiem, vairākiem desmit citiem bēgļiem, kas ir oficiāli dokumentēti, kas ir ar Latvijas centrālo padomu saistīti ar viņas atbalstu.
organizēta no Kurzemes izbrauc, no šīs puses izbrauc 1945. Gada jūnijā, 15. jūnijā, un tad tas darbs it kā beidzās.